在你购买这些飞机准备考试的时候。不用走了。Нет, полураз. Ну, я взял свой пингвин. Ну, цикла тогда куртка. 200 eiro, nu jā, skaidrs. Te ir veikals, kur tu pārmaksās vienkārši par to, ka ir nosaukums klāt. Nekur. 279, skaidrs. Es par šitā veikalā negribu pirties. Olivers, Marco Polo. Cenas ir... Jā. Nu, bet priekš kam? Man tajā nevajag neko te. Tu uzrakstīsi man kāds, ja vod, tu esi uz kopulis, vod, nevar atļauties. A nafīk, vod, pārmaksē par to, ka vienkārši ir nosaukums klāt. Es esmu ar šitādo pirts eiklam. Jā, tu arī biri. Jā. Jā, a ko tolku, ja? Viņam maksē 300, mēs pa 100. No. Ahriņeķi, tu esi kāds vēl spēlē uz klavierēm. Ai, nākai. Nē. Nē, esi ārā. Diezgan smieklīgs tāds tipa. Nē, nu, ja tev naudu, da hrnā, un viņu tu gribi vienkārši iztērēt drošu šitādu. Jā, tā kā. Bet tā kā manā dzīvē Pantino galvenie, tad man neinteresē tāds veikals pilnīgi nemaz.